nu tad arī aplūkosim, kāda ir šī brīža situācija. Rīts vēl aizvien ir dzestris, gaisa temperatūra austrum Latvijā svārstās ap plus 9, plus 11 grādiem valsts centrālajā daļā, plus 12, plus 13 grādus silts, Kurzemes vidienē ap 11 grādiem, bet siltāks rīts ir piekrastes rajonos, tur temperatūra ap plus 15, plus 16 grādiem. Mākoņu debesīs ir pavisam maz, nokrišņi arī nav novērojami, bet dienas laikā gan lietus un negaisa mākoņi ir gaidāmi daudz vietu Latvijā, un tāpat jāreķinās, ka negaisa laikā uzlīt var arī stiprāk un lietum pievienosies arī brāzmains vējš. Termometra stabiņš šodien piekrastes rajonos pakāpsies 1 līdz plus 8, plus 18, plus 19 grādiem. Kurzemē temperatūra ap 20, 19 grādiem, valsts vidienē un valsts austrumos 20, 21 grādu silts. Un dominējošais vēja virziens būs no dienvidu rietumiem, un kā jau minēju, tad ir gaidāmas arī krasākas vēja brāzmas līdz 14, 15 metriem sekundē. Galvaspilsētā dienas pirmā pusē aizvirtēs bez nokrišņiem, rīts būs arī diezgan saulēns, bet dienas otrajā pusē ir gaidāms arī īslaicīgs lietus Rīgā, un līdz ar to arī mākoņu debesīs kļūs vairāk. Temperatūra būs ap plus 20-21 grādu, šobrīd gan ir krietni dzestrāks, temperatūra svārstās ap plus 14-15 grādiem. Turmākajās dienās daudz viet ir gaidāms lietus, vietām tas būs īslaicīgs. Gaisa temperatūra nakts stundās pazemināsies līdz plus 9, plus 16 grādiem, bet dienu laikā nebūs siltāks par plus 17, plus 22 grādiem. Pārāk spēcīgas vēja brāzmas gan nav gaidāmas, vēja brāzmās pastiprināsies 1 līdz 12 metriem sekundē, bet jārēķinās, ka nedēļas nogalē nokrišņu būs daudz. Un šī brīža prognozes liecina, ka nākamajā nedēļā arī ciklonu ietekmes dēļ līdz daudz vietu Latvijā, un tāpat gaisa temperatūra pat nedaudz pazemināsies. Un ļoti iespējams, ka nākamās nedēļas otrajā pusē dienu laikā nebūs siltāks par plus 20 grādiem. Bet, protams, tās gan ir gana tālas prognozes, un tās var pamainīties, bet noteikti aicināšu ikvienu sakot līdzi aktuālajai informācijai. Šobrīd man tas viss, un turpinām ar citām aktualitātēm.